atpazīs. Ar jums studijā es Skaidrīte un es Jautrīte. Šodien aplūkosim Ronaldu Erāgu, kuram pieder Latvijas rekords 100 metru skrējienā. Paskatīsimies, kā viņam veicas gatavojoties 2012. Gada vasaras olimpiskajām spēlēm. Pieslēgsimies Visvaldi. Visvaldi, vai tu mūs dzirdi? Dzirdi jūs Skaidrīte un Jautrīte. Pagaidām mēs atrodamies Elgavas vidus gimnāzijas sporta laukumā, kur cītīgi notiek Ronaldu Erāga treniņis olimpiskajām spēlēm Londonā šī gada vasaras. Un šeit ir mūsu atbalstītāji pašo Erāga fanu pulks. Sveiks! Kā jums šodien klājās treniņos? Vai labi? Nu kā jūs domājat, kā finišēsiet olimpiskajā spēlē šogad? Nu šogad varētu uzvarēt. Ja, domājat uzstādīt kādu jaunu sporta rekordu? Nu, es uz to tiecos. Nu, tad lai jums veicās. Es jūs neaizturēšu no jūs cītīgajiem treniņiem. Labi. Uz redzēšanu! Veiksmi spēlu mazā!